un arī potenciālie Rīgas viesi. Es aicinu jūs 30. septembrī apmeklēt vienu īpašu pasākumu. Mani draugi, kolēģi, cīņu biedri, respektīvi Čikāgas piecīši, viena daļa brauks uz Latviju, lai uzstātos koncertā Vērmeņu dārzā. Sākums 19. vakarā, un tur mēs liksim priekšā diezgan zināmas dziesmas, patriotiskas, visnotaļ līdzi dziedāmas, jo aicinam tomēr cilvēkus aktīvi piedalīties šajās vēlēšanās. Būsim vienoti un tādi atbildīgi sabiedrības dalībnieki. Balsosim!